Latvijas bruņoties spēki ir gatavi jūnijā valsts aizsardzības dienestā uzņemt līdz 400 jauniešiem. Brīvprātīgi pieteikties dienestām var līdz 15. maijam. Un karavīri, kuri jau tagad apgūst militārās iemaņas, nākamos jaunpienācējus iedrošina, sakot, no dienesta nevajag baidīties. Tā ir laba iespēja tiem jauniešiem, kuri vēl nav izvēlējušies, ko darīt nākotnē. Tēma turpina Judita Čunka. Apsēdz kursu beigšanu. Aldažu bāze būs vienīgā vieta, kur šovasar uzņems un apmācīs valsts aizsardzības dienesta karavīrus. Viņu armijas dzīve neatšķirsies no to karavīru ikdienas, kuri šobrīd apgūst pamatapmācības kursu, lai kļūtu par profesionālā dienesta kareivjiem. Esam gatavi uzņemt ap 300. Mēs varam iet arī līdz 400 cilvēkiem. 400 cilvēkus mēs varēsim gan apmācīt, gan izguldīt, gan arī pabarot. Mēs būsim tā kā tāds eksperimentālais trusītis, lai saprast, kas, kā, kur un kāpēc. Un tā kapacitāte tīri no instruktoru puses un arī infrastruktūras puses mums ir vislielākā šeit. Pirmos 3 mēnešus būs pamatapmācība, tad nākamos 3 mēnešus militārās specialitātes kurs un pēc tam pats dienests kādā no vienībām. Mums mācīs ieroču apmācību, šaušanas apmācību viņiem būs, orientēšanās, darbs ar karti, primārās tādas lietas kā izdzīvot mežā, kā pa sevi parūpēties mežā dzīvojot. Un likumi reglamenti. Vecāki baidās, ka viņi atnāk šeit tiks sisti tā kā agrāk padomju laiku armijā. Tas tā vairs noteikti nenotiek. Jaunies sauktie dzīvos modernās kazarmās. Istuviņas, kur mēs dzīvojam. Tālāk mums ir sauna. Ļoti labu, kuru mēs atļaujam. Jebkurā momentā, jebkurš var izmantot viņu dušas, ideālas, veļas mazgāšana, veļas žāvētāji, lielie veļas žāvētāji. Kur var iekārt vienkārši ekipējumu un stāvēt pa nakti, un nākušajā dienā viņš viss izžūst. Karavīriem ir trīsreizēja ēdināšana bāzes ēdnīcā. Paldies! Valsts aizsardzības dienestā uzņems jauniešus, kuri pirms tam būs izturējuši veselības pārbaudes. Savukārt, ja fiziskās spējas nebūs pietiekamas, puiši un meitenes varēs tās uzlabot. Bāzē ir moderns sporta centrs ar 8 zālēm. Ik viens var sportot gan individuāli, gan grupās, gan treneru vadībā. Dienā centru apmeklē ap 1300 karavīru. Karavīriem pienākas apmaksāta veselības aprūpe. Bāzē ir ārsti un dažādi speciālisti. Jaunie karavīri visbiežāk sūdzas par fizisku nogurumu, muskuļu sāpēm, sastieptām potītēm, saaukstēšanos. Madars civilajā dzīvē bija celtnieks, bet tagad apgūst profesionālā dienesta pamatapmācības kursu. Viņš atzīst, krūtākais bija pierast pie dienas režīma un laika kontroles. Jauniem, kuriem būs iesaukumi, nevajag no tā baidīties, vajag pamēģināt. Ir jāsaprot tas, ka atnākot šeit un saprot, kā noteikti tā disciplīna, treniņas pārējais pie tā pieroda. Un dažiem, kuri nezin, kur doties tālāk, varbūt tas būs labs ceļš, lai turpinātu karjeru militārajā dienestā. Man visgrūtākais bija būt tālu prom no mājām, prom no ģimenes, no bērniem un būt tādā kā režīmā, jo ikdiena jau ir daudz savādāka nekā šeit, bet tam visam var ļoti ātri pielāgoties. Cik liela būs jauniešu atsaucība, būs skaidrs pēc 15. maija, kad beigsies pieteikšanās valsts aizsardzības dienesta pirmajam iesaukumam. Šogad tas būs brīvprātīgs, bet ar nākamo gadu obligāts. Judita Čunka, Krišjānis Leitis, Latvijas televīzija.